Turpinot līdzekļu ieguldījumu mācību iestāžu tehnoloģiskajā attīstībā, Madonas noda pašvaldība iegādājusies portatīvos datorus mobīlo klašu izveidei. Kausar novada izglītības pārvalde, attālinātais mācību process ir vēl spilgtāk apliecinājis, ka mūsdienīgas izglītības sistēmas veidošanai ir nepieciešamas investīcijas tehnoloģijās. Informācijas tehnoloģija bāzes papildināšana izglītības iestādēs ir bijis redzeslokā jau gadu no gada, un, protams, to vēl vairāk stimulē šis attālinātais mācību process, un pašvaldība ir radusi arī šajā gadā 173 portatīvos datorus iegādāties, lai dotu tādu atspaidu mācību procesu nodrošināšanai. Un novada skolās vai izglītības iestādēs mēs esam raduši iespēju attiecīgi visās, izņemot varbūt tur, kur ir īstenot Eiropas projekti. Mēs neiepērkam tehnoloģijas, bet visām citām izglītības iestādēm pret viņu apjomu, pret bērnu skaitu mēs esam pilnveidojuši datoru bāzi. Tādējādi jaunie klēpdatori, izvērtējot nepieciešamību, tiek nodoti visām novada izglītības iestādēm, izņemot Madonas valsts ģimnāziju un Madonas pilsētas vidusskolu. 14 no 173 jaunajiem datoriem piešķirti Bērzonas pamatskolai, kurā, kā stāsta direktore, patreiz 100% visi pedagogi un skolēni jau no pirmās klases ir tehniski nodrošināti, lai strādātu tiešsaistes stundās, taču atgriežoties skolas ierastajam ritmam, jaunie datori būs milzu iegūms. Šie datori, kas te ir šai datorklasē, 12 datoru komplekti, tie ir 2011. Gads. Un mēs ļoti, ļoti priecājamies par šiem 14 jaunajiem datoriem, kas nomainīs šos vecos, un mēs varēsim izveidot multifunkcionālu klasi, kas būs gan datoru klase, gan varēs Lego robotu nodarbības notikt, arī citas stundas. Līdz šim darbs datoru klasē tika nodrošināts izmantojot multipoint serveri, aizstājot ierastās darba stacijas jeb datorus ar speciāliem šim nolūkam paredzētiem termināļiem. Turpmāk šie 12 monitori un divi sistēma bloki tiks izmantoti citās klasēs. Savukārt jaunā datoru klase tiks veidota kā mobilā klase. Ja skolotājiem kaut kādu mācību formu īstenošanas rezultātam ir vajadzīgi 2, 3 vai 5 datori, grupu darbam vai vēl. Viņi paņem šos datorus no datoru klases, aiznes uz savu klasi un turpina darbu. Ja tur ir eksperiment, tad viņi vēl var skatīties internetā to, kas vajadzīgs. Var sakot tā, lai tas mācību process ir pilnvērtīgs. Protams, jaunajā mācības saturā ienāk tā tad datorika no pirmās klases, un šobrīd jau vairs tikai datoru nav nepieciešama informātikas priekšmetā, bet arī jebkurā citā mācību priekšmetā. Protams, katra skola skatīsies, kāda ir nepieciešama tieši dotajā brīdī, bet uzstādījums bija par šīs mobilās datoru klases izveidi. Jāuzsver, ka datoru iegāde pilnībā tika finansēta no pašvaldības budžeta, šim mērķim novirzot finansējumu nepilnu 90 000 eiro apmērā, kas ārkārtējās situācijas apstākļos netika izmantot citām aktivitātēm. Sandra Zariņēlis, Cāzars, RET TV.